Joprojām rīts ir dzestrs lielā daļā valsts gaisa temperatūra 1+11, +14 grādi siltāks vietām piekrastē. Pūš lēns līdz mērens rietumu dienvidu vējš un līdz ar to arī dažviet ir saglabājusies migla. Mākoņu gan debesīs ir maz, vairāk to ir valsts galējos austrumos. Dienas laikā šodien aizritēs ar lielākoties sausu laiku, tikai dažviet valsts austrumos ir gaidāms neliels īslaicīgs lietus. Tur arī dienas pirmajā pusē mākoņu debesīs saglabāsies vairāk un gaisa temperatūra šodien būs no +19 grādiem jūras piekrastē līdz +24 grādiem Latgalē un arī Sēlijā. Rīgā nokrišņi šodien nav gaidām, gaisa temperatūra svārstīsies ap +22, +23 grādiem. Diena būs saulaina un tikai pa laikam debesis aizklās kāds mākonis. Arī turmākās dienas Latvijā aizritēs ar nelielu nokrišņu daudzumu, tie būs gaidāmi galvenokārt valsts austrumos un arī tur tas būs neliels īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra nakts stundās lielākoties 10-17 grādi, bet dienu laikā gaisa iesils līdz +18, +24 grādiem. Un prognozes liecina, ka arī svētku izskaņā galvaspilsētā laikapstākļi mūs lutinās, jo nokrišņi nav.